Eirodžekpata izlozes pirmais skaitlis - 15. Otrais izlozētais - 41. Trešais skaitlis - 9. Ceturtais izlozētais - 44. Un piektais skaitlis - 27. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis - 4. Otrais papildu skaitlis – 2. Eirodžekpata izlozē laimējuši šādi skaitļi – 9, 15, 27, 41, 44, papildu skaitļi – 2 un 4. Kā tad veicies šīs nedēļas Eirodžekpata dalībniekiem? 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus šoreiz nav uzminējis neviens spēlētājs, un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimestu uzkrājums nākamajai izlozē ir 47 miljoni eiro.